Godātie tiesas sistēmas darbinieki, priecājos jūs sveikt ekonomisko lietu tiesas atklāšanas pasākumā. Ceļš uz ekonomisko lietu tiesu nav bijis vienkāršs. Taču Latvijā tiesu sistēma pastāvīgi attīstās un pilnveidojās. Tas, kas pat labam varētu šķist eksperimentāls projekts, nākotnē varētu kļūt par pašsaprotamību. Uzņēmējdarbības vide un sabiedrība kopumā sagaida tādas izmaiņas tiesas sistēmā, kas varētu nodrošināt ātrāku un efektīvāku tiesību aizsardzību. Lielākā daļa pasaules valstu ar augstu attīstītu ekonomiku ir izšķīrušās par kādu no tiesas specializācijas formām. Laikā, kad sabiedrības tiesiskās attiecības kļūst arvien komplicētākas, ir atbalstāmi valsts centieni uzlabot tiesas sniegto pakalpojumu kvalitāti. Efektīvs un kvalitatīvs tiesas process ir stabila uzņēmējdarbību veicinošs faktors. Tas arī ir valsts starptautiskās reputācijas jautājums. Raugoties uz pašas tiesas varas izveidoto kandidātu atlases komisijas rūpīgo darbu, vērtēšanas procesu no ļoti daudziem gala rezultātā atlasītajiem kandidātiem, ar gandarījumu var atzīt, ka tie ir augsta līmeņa profesionāļi, kuri tiesas sistēmā ienāks ar jaunu redzējumu. Vēlu visiem veiksmi un profesionālu izaugsmi šajā jaunajā un atbildīgajā darbā.